Aklā zona. Klausies, skaties, domā. Esiet sveicināti redījumā Aklā zona un šīs dienas sarunas temats – bēgļi no Ukrainas. 10 000 jau ir saskaitīti mūsu valstī, iespējams, ka ir vēl vairāk un diezgan droši, ka būs vēl un vēl vairāk, ņemot vērā šā brīža situāciju un Krievijas iebrukumu Ukrainā. Kā valsts, kā pašvaldības institūcijas tiek galā ar bēgļu plūsmu un kā mums katram kā sabiedrībai palīdzēt šiem cilvēkiem un, iespējams, arī kā netraucēt viņiem. Kā viņi šeit iejutīsies, kā viņiem šeit Latvijā iet un kā viņiem ies par to mēs šodien runāsim. Studijā ir Ukrainas atbalsta biedrības valdes locekle Jāna Streļeca. Sveiki. Labdien. Rīgas domas priekšsēdētāja vietniece Linda Ozola. Sveiki. Labdien. Latvijas izglītības vadītāja asociācijas valdes locekle un Rīgas 40. Vidusskolas direktore Jeļena Vedišķeva. Labdien. Labdien. Un Ādažu domas priekšsēdētājs un pie Rīgas pašvaldību apvienības viens no vadītājiem Māris Spriņģuks. Sveiki. Labdien. Pirms mēs sākam mūsu šīsdienas sarunu, noskatīsimies RTV kolēģi sagatavoto stāstu par Ukrainas bēgļiem un šāda stāsta redījumā būs vairāki un tos tad arī apspriedīsim. Tagad viens no tiem. Cēs informācijas centrā kara bēgļiem Olga Ļipova meklē iespējas strādāt. Ukrainā viņa bijis friziere. Ar ģimeni dzīvojas Harkivā, kur viņa raksturo kā plaukstošu pilsētu. Taču tagad viss mainījies. Viss tiek iznīcināts pat zoodārs. Mums tagad lauvas un lāču staigā pa pilsētu. Skolas, bērnu dārzi, dzīvokļi. Vienkārši bombardē no lidmašīnām. Kad sēdējām savā pagrabā, to visu dzirdējām. Kā lido lidmašīnas, kā lido grādi. Kasešu bumbas, raķetes, viss lidoja no Krievijas puses. Tā kā Olgas dzīves vieta atradās ugunslīnijā, viņa kopā ar citiem ģimenes locekļiem un kaimiņiem 11 dienas patvērusies pagrabā. Pēc tam vienkārši vairs nebija spēka. Uz Harkivu Krievu karavīri mūs nepalaida. Mums ļāv doties tikai uz Krieviju. Riskējām un braucām caur Krieviju, tad uz Latviju, braucām kopā ar kaimiņiem, ar kuriem kopā slaipāmies pagrabā. Kaimiņš Oļeks ir cīņas treneris, viņam te ir paziņas, tāpēc jūsu valsts pilsoņi mūs pieņēma. Olgas meita ar bērniem aizbraukus uz Vāciju, bet vīrs un dēli palikuši Ukrainā. Krievu karavīri vienkārši laupa, izlaupa un piecūko mājas, iznīcina visu, ko var iznīcināt. Mājās, kurās vēl ir cilvēki, viņi tomēr neiet. Vīrs ļoti pārdzīvoja. Pateica, nē, te viss ir mans, es nekur nebraukšu. Bēgot no kara pirms ierašanās Latvijā, vairākas dienas nācies pavadīt pie paziņām Krievijā, kur izpalīdzējuši gan ar naudu, gan mājokli, taču par gaisotni šajā valstī Olga saka, tā ir šausmīga. Manu telefonu pieslēdza noklausīšanās sistēmai jau uz robežas, tāpēc man prasīja, no kurienes man zvanīja un kāpēc viņiem ir informācija par uzbrukumiem un tamlīdzīgi. Kad mūs aizved uz robežu sardzi, man bija baili, jo mums atņēma dokumentus. Mūs neviens nemeklēs kaut kādā tumšā pilsētā, kur nav ne ceļu, ne gaismas. Nosēdējām tur 3 stundas, drošībnieki tā arī neatbrauca, kaut kādu iemeslu dēļ, un mūs palaida uz viesnīcu. Krievijā katrā degvielas uzpildes stacijā, katrā kafejnīcā bijuši ieslēgti televizori un nepārtraukti pārraidīta melīgā propaganda par neofašismu Ukrainā, stāsta Olga. Kaut gan viņa slavēja Latviju un priecājas par mierīgo dzīvi šeit, viņa cer, ka karš drīz beigsies un varēs atgriezties Ukrainā. Viņa saka, ciemos ir labi, bet mājās vislabāk. Cilvēki turpina ierasties katru dienu, daži mūsu valstī nonāk nejauši, daži brauc pie paziņām vai pie radiniekiem, vai šobrīd, nu vairāk kā mēnesis jau pagājis kopš kara sākuma, ir redzamas kaut kādas tās problēmas, tās šaurās vietas, ar kurām nu, mēs netiekam galā vai kur rodas grūtības. Streļecis kundze, kāda ir jūsu pieredze? Nu, faktiski jāsaka, mēs jau tam nebijām gatavi, kaut gan it kā gatavojāmies pirms vēl lielās ofensīvas. Jautājums ir par ilgtspēju tam visam, ja, jo, tiksim, sākumā bija problēma ar tādu, es teikšu, ļepadu entuziasmu diezgan brīžiem traucējošu un neefektīvu. Ja. Tad šobrīd ir atsijājušies tie cilvēki un šobrīd palīdzība ir ļoti efektīva un koordinēta un specializēta. Ja, katrs jau kaut kā to lauciņu ir nodalījis, bet jādājums ir par to, cik ilgi to mēs spēsim darīt, sniegt un paši nesajukt prātā. Bet tā cilvēcīgi šie cilvēku stāsti, nu, kur viņi visbiežāk
iesprūst? Nu, teiksim, stāstīja man par draugu ģimeni, kuri brauca ar vecīti 80 gadīgi. Viņš Latvijā mašīnā nomira. Nu, es domāju, ka teiksim, kāds ir tā, nu, praktiski gatavs šo situāciju ātri operatīvi atrisināt ar mašīnā nomirušu ukraiņu vecīti. Rīgas doma izveidoja šo centru kongresa namā. Kā tas strādā? Nu, tad mēs izveidojam atbalstu centru, kurš divas nedēļas nostrādāja kongresa namā. Šobrīd jāprecizē, ka viņš atrodas bijušajā Rīgas Tehniskās universitātes ēkā Kaļķu ielā 1, kur tad viņš arī kā vieta, kur visi šie pakalpojumi pieejami, paliek. Ja jārunā par izaicinājumiem, tas, ko mēs redzam, no pašvaldības viedokļa mums tas ir vairāk šobrīd noturēt formā mūsu darbiniekus, jo tas sižets, ko mēs tikos dzirdējām, tādu stāstu kļūst skaitliski ar vien un ar vien vairāk. Ja bija tas pirmais bēgļu vilnis, kur cilvēki tās šausmas Ukrainā bija pieredzējuši īsāku laika periodu, un viņi bija, nu kā lai saka, nu, iekšē psiholoģiski veselāki, netik traumēti, tad tagad mūsu darbinieki, kas tur strādā no 9 līdz 6, šos stāstus, 5 dienas nedēļā, visas dienas garumā dzird un arī viņiem noturēties. Nu, tas tā kā no mūsu tā atgriezeniskā saita, ko mums mūsu cilvēki saka. Bet tādā, nu, skatoties tos soļus uz priekšu, viens liels izaicinājums valsts pusē, nu, mums vispār publiskajā sektorā, ir spēt skatīties divus soļus uz priekšu šodien. Tai dienā, Vai šajā situācijā mēs to vispār varam izdarīt? Bet, piemēram, mēs zinām, ka mēs šobrīd sniedzam visiem ukraiņiem atbalstu 90 dienas ar izmitināšanu un ēdināšanu. Domājam, ko mēs darīsim pēc 90 dienām, lai mēs nenonākam situācijā, ka mums 85. Dienā ir jāmaina ministru kabineta noteikumi vai likums, jo palīdzība varbūt ir jāsniedz. Vēl 30 vai vēl 60 vai vēl 90 dienas, vai arī... Nu, pagarināt ārkārtas situāciju, nu, jo mums ir pieredze. Kuras, jā, nu, pieredze. Šeit, un galvenais, ka šeit gan jāpiezīmē ārkārtas situācija, tā īsti arī nav izsludināta, kaut arī manā skatījumā viņai bija vieta. Bet arī palīdzēt cilvēkiem ātrāk iekļauties sabiedrībā. Nu, visu, kas ar to ir saistīts, valoda, izpratne par mūsu kultūru sadzīvi, izglītība un... Pats svarīgākais pieaugušiem cilvēkiem nodarbinātība, lai pēc iespējas ātrāk viņi paši nostājas uz savām kājām. Nu šis ir tāds lielais mega uzdevums, man liekas, mums šobrīd. Rīgā un pierīgā visvairāk ukraiņu bēgļi. Jā, Rīgā un pierīgā, jo lielākā daļa Ukraina no Latvijas pilsētām tikai Rīga vien ir dzirdējuši, nu varbūt Jūrmalu. Un arī ir daļa bēgļu, kas ierodās nu, pie radiem, un viņi tad brauc tur, kur viņus gaida, nezinu, Valmieru vai Ogri vai kā, bet tie, kas nezin, kur tiešām bēg, viņi nu, ar ļoti augstu varbūtību nonāk tieši Rīgā, jo tur viņi tiek izlaisti vai autovostā, vai pie kongresa, vai tagad jau kaiķinām. Nu, un viņi ir ar diviem aisiņiem rokā, nu, palīdziet man. Un tā tad Rīga šobrīd tiešām uzņem lauvas tieši šo te, nu, sākotnējo problēmu, un viņi iznesa pirmo viņa smagumu. Nu, ja otrais dzīvot, nu, es būtu tomēr savādāk organizējis šo procesu, mums vajadzēja jau uz robežas, līdzīgi kā to dar Igaunija, veidot šos te, tātad iebraucot, ja automašīnā vai mašīnā ir kāds bēglis, tad mēs viņu reģistrējam un maršrutējam jau uz pieņemošo vietu, lai neapgāž Rīgu, jo skaidrs, ka Rīga tikai šobrīd, nu, būtībā tā mūsu robeža vieta. Un otra lieta ir jāveido 43 centri, jo 43 pašvaldības, 43 jurisdikcijas. Jurisdikcijas, kas dod pabalstus, jurisdikcijas, kas var nodrošināt vietu bērndārzā, skolā vai meklēt darbu. Un ne visās šajās jurisdikcijās ir pasu nodaļa. Un tātad šobrīd tiek pārkārtots modelis, kad arī pašvaldība vienotie klientu centri varētu reģistrēt bēgļus. Un tas ir ļoti, nu, labs solis situācijas sakārtošanai. Pie Rīgas pašvaldības jau līdz šim neizcēlās ar telpu pārpalikumu, kur tie bēgļi šobrīd palika. Pie Rīgā nav brīvu telpu, jo tieši tā ir tikai jauns dzīvomais fonds. Mums nav vecu tukšu muižu vai slēgtu skolu vai slimnīcu. Mums tā visa nav, bet tas, kas mums ir cilvēki ar ļoti siltām sirdīm, kas piedāvā savus mājokļus. Un ja no paša sākuma mēs pašvaldībā nolēmām, jā, ka šī palikšana viesnīcā ir tikai, nu, teiksim, tā pirmās nakts risinājums, lai ko tas maksātu,
Savukārt viņam jānonāk ģimenē, jo ģimenē ir cilvēks, gids, mentors, nu saucam kā gribi, kurš viņam palīdz. Jo vienam sāp zobi, citi ir grūsniecis, cits ir vecs, citam ir mājdzīvnieki, bērnam, nezinu, vajag sezonas apaus. Un tātad, nu, ir vajadzīgs šis cilvēks, kurš palīdz saprast sistēmu, jo Ukraiņi nezin, ka Latvijā nevar piemēram nopirkt antibiotikas. Nu, tad viņiem var, mums nevar. Un ir daudzas šīs atšķirības, un ko nozīmē vīzi, ko nozīmē uzturēšanās atļauja, un kāpēc man kaut ko jākārtojas, taču man bija bezvīzu režīms. Ja? Tad ir juridisks nianses, ka tiesības uz darbu ir tikai bēgļiem, turistiem viņu nebija. Un šīs ir tās lietas, ko mums latviešiem nu, ir vieglāk nokārtot, un neviena pašvaldība nebūs tik jaudīga nu, pielikt katram bēglim šo mentoru. Tad pareizs models ir tomēr, ka viņi nonāk ģimenēs, un jā, īstermiņā... Viņi nonāk ģimenēs šobrīd, nu ir tāda, zināmā mērā, jūsma palīdzēt pirmajos mirkļos, vai tas ir tieši ilgstošs? Tā. Šobrīd cilvēki mums pat neprasa naudu, viņi to dara ar kvēlām sirdīm brīvprātīgi, bet domājot, piekrītu Ozols kundzei, mums jādomā 2-3 soļus priekšu, cilvēks sajutīs starpības savos komunālais rēķinos, kur šodien arī skrien gaisā, gan kara, gan nekara dēļ. Un arī ir šis te psiholoģiskais nogurums beržoties pa vienu sanmazglu vai virtuvi, ja? Un mums ir jādomā, kā kompensēt šīm te ģimenēm, nu, jo tā ir sabiedrības solidāra atbildība. Tātad mums ir jānāk nu, pretīm tiem, kuri palīdz. Un šie mehānismi pagaidām nu, nav izstrādāti, ir tā kā priekšgājēji kā ķekau, kas jau par to domā un strādā, bet būtu labi, ka mēs valstī veidotu vienotu pieeju, lai nav dārgās vai skopās pašvaldības, jo bēgļi ir vienādi un cilvēki ir, nu, viņam tiesības jābūt vienādas, tad mums jāveido būtu vienlīdzīga pieeja un jāsaprot, kādu daļu šīs solidaritātes var ņemt uz sevi valsts budžets un kādu daļu nes pašvaldības. Par izglītību un par bērniem, kuri veido pusi no visiem atbraukošajiem, mēs runāsim nākamajā raidījuma daļā, bet šobrīd par pašām ģimenēm un pašiem bēgļiem. No tie, kuri nonāk līdz skolē, tad jau ir tikuši cauri visām šīm formalitātēm. Jā, šīs ģimenes ir tikušas cauri formalitātēm un man ir jāpaslavē Rīgas centru, jo par katru ģimeni rūpējas praktiski individuāli, jo tiek zvanīts, tiek noskaidrots, vai ir iespējams, kurā klasē iekārtot, tiek turēt rūpi par to, lai vienas ģimenes bērni nonāktu vienā izglītības iestādē. Tiek piedāvāta izvēle starp latviešu skolām un mazākuma tautību skolām, respektīvi ar katru ģimeni tiek veikts individuālais darbs. Un cilvēki, kuri nonāk pie mums uz skolu, viņi jau jūtas atbalstīti, drošāki un viņi ir ļoti atvērti, apbrīno Ukraiņu ticību tam, ka karš beigsies rīt. Tāda sajūta bieži vien rodas, ka viņi, ja pateikšu šobrīd, ka karš ir beidzies, no rīta viņi auskājas un dosies mājās. Un viņi ir gatavi nedomāt par ilgtermiņa risinājumiem, bet kā jau vairāk šodien ir teikuši, mums ir jābūt īstermiņa risinājumam un ilgtermiņa risinājumam. Lai šis īstermiņa risinājums ir šīs 90 dienas, mēs izglītības iestādēs pabeigsim šo mācību gadu, bet humanitārā vīza ir uz gadu. Mums ir jādomā par to nākošo soli, mums ir jādomā par mājas darbiem, kuri būs jāpaveic vasaras brīvlaikā, ja mēs domājam par bērnu izglītību visos izglītības posmos. Mēs turpināsim par bērniem, par izglītību, par to, kā un kurās skolās viņiem iekļauties, par to runāsim pēc īsa brīža. Esam atpakaļ radījumā Aklā zonu un turpinām sarunu par Ukrainas bēgļiem. Gandrīz puse no visiem, kuri ir atbraukuši, ir bērni. Viņiem ir jāiet bērndārzā, viņiem ir jāiet skolā. Kā viņiem klājas? Tagad kārtējais sižets. Māša, pakāp. Čumiki, mani pēdējo māšu, da? Šislīvā. Kuldīgā ir saules pieliec rīts. Sešgadīgajai Karīnai un četrgadīgajai Marijai no Ukrainas šī ir pirmā diena bērndārzā Cīrulītis. Ar to viņas jau nedaudz iepazinušās iepriekšējā dienā, bet nu, kā visi bērni, mammu gaidīs atgriežamies pēcpusdienā. Lai sagādātu krāsainu prieku visiem, mamma Lidija līdzi iedevusi balonus. Savukārt bērni, gaidot abas ukraiņu meitenes, zīmējuši sirsniņas. Bērndārza
vadītāja atzīst, ka šonadēļ vēl redzēs, kā labāk iesaistīt meitenes ikdienā, bet šobrīd viss nepieciešamais ir izdarīts. Veiksmīgi sakārtojās, ka mums ir auklīte, kas ir pati beigusi krievu skolu. Kuldīgā pielikām viņu klāt vēl šajā grupā kā papildus darbinieku, kas var ar meiteni runāt papildus krieviski. Otrā grupā lielā meitenē mums ir kolektīvā darbinieki, kas paši runā krieviski, un tur arī ir bērni, kas runā krievu valodā ģimenē. Tur problēmas mums nebija. Meitām šī ir pirmā diena bērndārzā, bet Lidijai pirmā darba diena. Viņa ir biroja administratore un būs atbildīgā par Ukrainas bēgļu koordinēšanu Kuldīgas novadā. Lai viņi saprastu, kur viņiem jāvēršas, es viņiem būšu kā informācija pieejamā veidā viņu valodā, ukraiņu un krievu, jo runāju abās valodās. Tā būs ukraiņu informēšana par dažādām lietām. Sākumā darbs atrasts komunālajā saimniecībā pie apzaļumošanas, bet mentore meklējusi atbilstošāk nodarbošanos Lidijas izglītībai. Viņai ir divas augstākās izglītības, kuras izmantotas Kijevā, strādājot ministrijā. Lidija ir no Kijivas, bēgļu gaitās devās jau kara otrajā dienā, tad vēl cerējusi, ka varēs nepamest Ukrainu, bet palikt laukos Vinnicas apgabalā. Tomēr karš strauji tuvojās un bija jāizlemj, kurp doties. Vīra māte ieteikusi Kuldīgu, jo te dzīvo viņas jaunības dienu draudzene. Pēc gara un nogurdinoša ceļa Lidija nonāca savā mītnes vietā Kuldīgas novada sporta skolas dienas viesnīcā. Mums ir tāda tradīcija, ka sagaida ciemiņus ar maizi un sāli. Mūs sagaidīja ar cepumiem un dāvanām. Tas bija īsti laikā. Bērniem atnesa flomasterus, zīmuļus, zīmējumu burtnīcas. Viņus uzreiz sāka zīmēt to, ko patiešām mīl darīt. Pēdišķēvs kundze, cik jūsu skolā ir ukraiņu bērnu? Šobrīd 15, bet ir skolas Rīgā, kur ir pat 40, 50 un vairāk ukraiņu bērnu. Kā viņi iekļaujas? Ar atvērtu sirdi ir jāsaka tā. Pirmais mūsu uzdevums ir sniegt viņiem psihoemocionālo atbalstu. Un vērtēšanu un tādu aktīvu mācību darbu mēs varbūt atlikām uz nākošo nedēļu. Jo tikko beidzās pavasara brīvlaiks, un pavasara brīvlaikā tika veikti daudz sagatavošanās darbi. Ir jāsaka milzīgi paldies Latviešu valodas aģentūrai, kuri jau pavasara brīvlaikā prezentē mums un rādīja sagatavotos ukraiņu latviešu vārtnīcas interaktīvos materiālus, kurus mēs varam izmantot ukraiņu bērnu mācību stundās. Un šobrīd svarīgākais iekļaušanās uzdevums ir, lai viņi saprastu, ka viņi te ir gaidīti, ka mēs esam gatavi ar viņiem strādāt, un ka šobrīd Latvija ir mūsu kopīgās mājas. Protams, ka lielākās grūtības sagādā mācības latviešu valodā, uz to mēs bijām gatavi, un pastāv tāds izplatīts viedoklis, ka mazākuma tautības skolās viss mācības notiek krievu valodā. Nē, jau sen tā nenotiek. Vieglāk varbūt sokas skolēniem, kuri mācās posmā no 1 līdz 6 klasē, 6. klasē, kur vēl ir 50% iespējams mācīt krievu valodā, bet 50% izglītības programmas notiek latviešu valodā. Un mums ir paveicies, jo mūsu skolā lielākā daļa no skolēniem saprot krieviski un prot krieviski. Līdz ar to neformālo saskarsmi mēs ar viņiem varam veidot krievu valodā, bet to, ar kādu cītību ukraiņu bērni sāk apgūt latviešu valodu, ir apbrīnsvērts. Burtiski, kā ir ar pārējo bērnu attieksmi pret viņiem? No arī tur ģimenēs noteikti ir dažādi uzskati. Dažādi, bet šobrīd ir jāsaka, ka pateicoties tam, ka mēs novadījām vairākas klases audzināšanas stundas, vairākus pasākumus, mūsu bērni ir mūsu tautas daļa. Un mūsu tautas ir ļoti daudz nacionāla. Un līdz ar to mēs vairs nešķirojam tautībās, ja tā varētu teikt. Galvenais ir cilvēks un galvenais ir vērtība. Un šos ukraiņu bērnus uztver kā sev līdzīgus. Tas ir tāds pats bērns, tikai viņam nepaveicās. Viņus bērnībā ir saticis kara draudus. Viņš ir sēdējis pagrabā iespējams. Viņš ir pārdzīvojis kaut kādas citas briesmas, ja? Un, jā, nu šajā mazākuma tautību skolā vai skolā, kurā daļa mācība notiek krievu valodā, no vienas puses ir vieglāk iejusties tam bērnam, viņš spēja sazināties ar vienaudžiem un arī visi pedagogi spēja ar viņu sazināties. Kā tiek nolemts, kurš bērns, kurā izglītības iestādē nonāks Ozolskundze? Nu,
papildinot un paturpinot to, ko jau kolēģi teica, tikko, tad ar katru ģimeni tiek veiktas pārunas. Mums ir bijušas ļoti nopietnas sarunas starp mūsu izglītības departamentu un ministri, un izglītības ministri arī kopā, un mēs esam vienojušies par to, ka mums ir, nu, zināms, algoritms, kā tiek runāts. Ņemot vērā arī sabiedrības noskaņojumu, ko mēs nevaram ignorēt attiecībā par skolu izvēlēm. Mums ar to ir jārēķinās. Respektīvi, visiem ukraiņiem, ukraiņu vecākiem, visbiežāk mamām, tātad pirmā lieta, kas tiek piedāvāta, ir latviešu plūsmas skola. Un pēc tam, tālāk mēs jau, protams, arī analizējam, kurā vietā tas atrodas Rīgā, nu, jo mums ir pietiekami lieli tie attālumi, kur tie cilvēki dzīvo. Ja viņi dzīvo pie radiem draugiem paziņām, kuriem bērni iet mazākumtautības skolā un viņi ir mājās kopā, kāpēc, lai viņi nebūtu skolā kopā, tas ir vieglāk visiem, tad šos aspektus ņem vērā. Bet, protams, šajā sarunā tiek skaidrots arī nu, tā mūsu realitāte, kur mums ir nu, daļēji kaut kādā mērā divas kopienas, nevienmēr vienādiem uzskatiem, tostarp par kara jautājumiem un zināmiem riskiem, kas varētu būt tādā nu, sadzīviskā līmenī skolā, šo te etnisko apsvaram dēļ. Bet vienlaikus es gribu arī uzsvērt, ka mēs nu, vakar vakarā tā informācija, ko es vēl saņēmu no izglītības departamenta, ka mums nav šobrīd Rīgas skolās reģistrēti nu, strīdi, incidenti bērnu starpā, nu, kur būtu tieši šīs te tautības aspekta vai krievu pret ukraiņiem. Nu, tā es negribu to teikt, bet nav mums tāda reģistrēta. Un par tām skolām vēl, kas man bija patīkams pārsteigums, ko es uzzināju, mums ir viens bērns, jaunietis nokārtojas iestāja eksāmenus Rīgas pirmajā ģimnāzijā un ir viens Vācu ģimnāzijā, Rīgas Vācu ģimnāzijā. Tad viņi ir nokārtojuši, protams, ne latviešu valodas pārbaudes darbus, bet visos pārējos matemātika un vācu valoda. Bet viņi ir nokārtojuši Jā, tās ģimnāzijas pārbaudes darbus un varējuši iestāties. Tā kā mums ir ļoti talantīgi, brīnišķīgi bērni, protams, kas ir ieradušies. Kā ir Ādžos, cik daudz bērnu? Nu, Ādžos ir kādi 11 bērni. Ādažu vidusskolā ir pa kādam Valdors skolā un arī Carnikavas sākumskolā. Un, nu, esmu dzirdējis tikai labas atsauksmes arī no pašiem ukraiņiem. Mēs vakar viņiem tikāmies, mums bija tāds tā kā... socializēšanās vakars, un es dzirdēju šo atgriezinisko saiti. Tātad viņi ļoti silti pieņemti, un arī pirmā dienā bija zvanīts vecākiem, vai tie pieņemēji ģimenei brauciet tā mašīna, ir sadāvināts tik daudz dāvanu, ka viņas nevar aiznest. Tātad nu, viņi tiek uztvert kā nu, varoņi savā zinā, jo nu, bērniem ir nu, tāpat tās kā sporta uzvarētājs ir varoņas, tā arī... Tā kā, es domāju, tā sagaidīšana ir ļoti silta, un arī protams, kad klase pielāgojas, un tā ir arī nu, kaut kāda izaugšana, visiem pieņemšana. Ja, tā kā es teiktu, tam ir ļoti pozitīvs elements uz mūsu sabiedrību. Pat, ja ir šīs te dažādas perspektīvas, jo, nu, kā mēs redzam, sabiedrība ir dzīvojis dažādās informācijas telpās, un tas vēl mums paņems gadus, kamēr mēs, nu, teiksim tā, konsolidēsimies. Bet, manuprāt, arī šis Ukrainas tās saliedē šos cilvēkus, mums skatot vai jauno paaudzi, jo, kā jau šeit minēja, mēs visi esam cilvēki, Dieva veselīts, un mums ir jāciena cilvēcība. Streļets, kundze, vai ir tik saulaini, kā mēs dzirdam? Nē, nu šobrīd jau ir, nu, man liekas, ka tiešām labi, ja, nu, jo mūsu bažas bija, nu, mūsu biedrības par tiešām to, lai tos bērnus, nu, nestumj uz to krievvalodīgo vidi, ja, un, teiksim, tas, ko mēs dzirdējām tajā kūdīgas stižetām, un, ja, mazliet acis sāk raustīties, ja, ka mums ir tik forši, mums te ir krievu skolotāji, mums te viss ir, nu, nav, tas arī ir mīts, ka visi ukraiņu bērni zina krievvalodu, nu, nezina viņu krievvalodu, nu, Tas, protams, ja bērns ir atbraucis no Harkivas, no, tad viņš zinās no Kijevas arī visticamāk, bet bērni taču nāk no dažādiem reģioniem, vecāki arī, un viens arī to krievvalodu varbūt uztvers kā normāli, un otram arī būs spurs gaisā. Ja? Nu, viss kaut kas ir, teiksim, ja jūs stāstat, cik jums ir jauka un gaiša skola, tad, teiksim, es domāju, mēs arī nedrīkstam aizmirst to pašu 14. Liekas, tas bija 14. Gadā, Jelgavā vai 15. Ja? Kur Mazu meiteni klases biedri piekāva par to, ka viņi teica šo daimeņisti račku. Nika kainisti račkā, ētā nu, dzēžgumī krieviski kā Jā. Un, nu, tas bija pietiekams iemesls, lai tiksim, izceltos nu, tāds baigais kašķis. No otras puses, nu, nu, tas ir pedagogu, protams, atbildība tur to visu modelēt, nu, modulēt. Bet, nu,
Šobrīd Ukrainā iekšēji pārvietoto personu skaits ir pāri pa 12 miljoniem. Mēs šobrīd varam dzīvot ļoti mierīgi un priecāties, ka mēs esam pieņēmuši 12 tūkstoši bēgļu un domāt, kā mēs ar viņiem tiksim galā īstermiņā un ilgtermiņā. Bet, ja Krievija turpinās Ukrainā šo militāro ofensīvu tādā apjomā kā Mariupolē un Harkivā tālāk, arī uz rietumu un centrālajiem rajoniem, ko viņi tiksim šodien jau dara, tad ir jārēķinās arī ar to, ka mums nebūs 12 tūkstoši. Bet salīdzinot, šie bērni nonākot tad skolā, kur notiek mācības daļai krievu valodā, viņiem ir iespēja vieglāk komunicēt, vieglāk sarunāties. Risks ir tas, ka kādam no mūsu bērniem ir vecāki, kur dzīvo citā informācijas telpā. Savukārt nonākot latviešu skolā, viņš dabū un kaudz ar grāmatām pilnīgi nesaprotamā valodā. Kas ar to mazo cilvēku notiek tālāk? Es nedomāju, ka skolā, lai man palabo skolotāju, bet viņam liek lasīt latviešu valodā pirmajā nedēļā, kad viņš ir ieradies. Bet grāmatas viņam izdala. Jā, un latviešu valodu viņš dzird katrā stundā. Principā, un tas ir veids, kā viņš viņu mācīsies. Un es domāju, ka tāda domas vadības līmeņa, tas, ko es sagaidu, ka šis mācību gads ir laiks, ka tas bērns vispār viņš iekļaujās mūsu izglītībā vai tajā izglītības iestādē, tad viņš apsaprot, nav tāda vārda latviešu valodā, bet tā kā latviešu valodu viņš jau iemācās kaut kādus tur vārdu kopu. Un lielais uzdevums vasaras mēnešus, kas mums ir atvēlēti izmantot, un šie ir tie 2-3 soļi domāšanai uz priekšu, kur valdībai ir arī jāiespringst. Nodrošinam valodas kursus, latviešu valodas kursus maziem un lieliem bērniem, pusaudžiem, pieaugušiem, visiem, lai 1. septembrī mēs bez tādas smaguma nastas varam uzsākt normālu mācību procesu. Cik es esmu aicinājis, piemēram, sabiedrības integrācijas fondu sarunu, sakot, ka šim ir jābūt, tam no valsts puses ir jānāk. Un es saprotu, ka ir kultūras un izglītības ministrija, un viņi kopā strādā pie tās satura izveides, un Reira kungam ir jādod tam finansējums, lai tiešām mēs nodrošinam tādu vieglu iekļaušanos cilvēkiem skolā un ir daudz plusi iekļauties bēgļiem mūsu sabiedrībā, ja viņi tiek uzņemti mājās un ģimenēs, kā jau Spriņģu kungs minēja. Bet tas nozīmē viņu lielā mērā izkaisīšanu gan pa pilsētu, gan pa visu valsti. No izglītības viedokļa vai mums nav efektīvāk organizēt tiešām ukraiņu klases, ukraiņu mācības? No vienu ukraiņu vidusskolu, protams, nepietiek, bet vai tas nebūtu efektīvāk? Mēs diskutējām ar Česlavu Vaķni, kas ir mūsu vidusskolas direktors, kas ir otra vai lielākā Latvijas vidusskola. Un, protams, ka mums ir kaut kāda iespēja paņemt klasē, kamēr nav pārkāpta 30 bērni. Skaits 1, 2, 3 attiecīgajā vecuma posmām tam līdzīgi. Skaidrs, ka mēs šajā periodā, mācību gada beigas, būtībā varam šo bērnu komfortēt, psiholoģiski pieņemt, turēt labos gaišos apstākļos un lai viņš jūtās siltumā. Bet diezvēl mēs viņam baigi iemācīsim ķīmiju, fiziku vai latviešu valodu. Ja? Kaut arī kaut ko viņš iemācīsies vai salīdzinās un tā tālāk. Ja? Bet ja šī situācija ieilgst un daļa Ukraiņu paliks, pat ja karš beigsies, un, jo viņiem viss ir nobombardēts, viņiem nav kur atgriezties, tad daļa paliks. Tad tiešām ir svarīgi, ka mums šo vasaras periodu izmantojumu sagatavot, un tur ir vairāki varianti iespējami, ja? Vai viņš tiešām ir tā kā klasē 1 no 30, vai mēs veidojam ukraiņu klasi, kurā varbūt ir, jaukts 4. 5. 6., kas arī ir kaut kādos laikos Latvijā piedzīvot prakse, un jau sagatavot materiāli un pedagogs, un viņi runā savā valodā un drusku latviešu valodā, cik to var pavilkt un tā. Mums nav vēl visas atbildes, kā to darīt, bet viennozīmīgi, tur, kur ir, lielākas skolas, viņas ar to galā tiks. Vietišķos, kundze, problēma būs risināt. Šī bērni un iespēja viņiem mācīties kopā, tas būtu risinājums. Mums vispār tā,
mācību programma ir savietojama starp Latvijas un Ukrainas valsts? Šobrīd tas ir mājasdarbs, ko veic Izglītības un zinātnes ministrija. Jāpasaka, šoreiz ļoti operatīvi strādā ministrija. Acīm redzot, Covida laiks mums ir ietrenējis uz operatīvajiem risinājumiem un darba grupām, jo Ukrainā bērni sāk mācības 6 gadu vecumā, mācās 11 gadus, Latvijā 12 gadus. Ukrainā vērtēšanas sistēma ir 12 baļu sistēma, Latvijā 10 baļu sistēma. Šobrīd tiek gatavoti metodiskie norādījumi, kā nu mēs varētu salāgot šīs divas izglītības programmas, ja tā varētu teikt. Bet paturpinot šo domu par īstermiņa un ilgtermiņa risinājumu, es domāju, ka mums nevajadzētu aizmirst par to, ka mēs esam arī nacionālā valsts. Un ilgtermiņā mums ir jādomā par to, ka ukraiņu bērniem ir jāmācās latviešu skolās. Iziet šis adaptācijas periods, sniegts atbalsts latviešu valodas mācībām. Tie ukraiņu bērniem, ar kuriem man bija saskārsme, viņi no visas sirds mācās latviešu valodu. Kā es jau teicu, man asaras saskrēja, ka no rīta bērns, ukraiņu bērns ieiet klasē un sasveicinās ar skolotāju. Labdien, skolotāja Zita latviešu valodā. Ja? Viņš mūsu skolā tikai nedēļa ir, bet viņš jau respektē mūsu valsti. Un šeit mums ir jāsaprot, ka Latvija ir mūsu valsts, Latvijas tauta ir mūsu tauta un latviešu valoda ir mūsu tautas valoda. Un līdz ar to mums ir jādara viss iespējamais šīs vasaras laikā, lai ielgstot šai situācijai, nedodies, mēs visi lūdzamies, lai šis karš pēc iespējas ātrāk beigtos. Bet kā pareizi teikt, kur viņi atgriezīsies, ja viss ir sabombardēts? Viņiem kādu laiku vēl būs jāpaliek Latvijā un jāpaliek latviešu skolās, un šeit ir jāizpilda liels mājas darbs. Rīgā, pie Rīgā, lielas skolas, daudz bērnu, daudz arī ukraiņu bērnu. Kā iet tiem, kas ir nu, kaut kur mazākās pilsētās, kur es nezinu, iespējams, tas ukraiņu bēgļu bērns ir vienīgais ukraiņus visā skolā? Nezinu, es jums uz šo jādām nevaru atbildēt, bet es gribu teikt, ka mēs kaut kā esam palaiduši garām to, ka ļoti daudz ukraiņu bērnu izvēlas šobrīd mācīties tālmācībā. Jā. Mums ir paredzēts par to runāt, un mēs šobrīd varbūt par to varam parunāt, jo arī Ukrainā cilvēki, kas ir palikuši Ukrainā, viņi laikā, kad viņi var tikt pie interneta un pie elektrības un datoru, viņi aktīvi strādā, viņi nesēž kaisīdam galvu ar pelniem un domādam, cik ir slikti. Viņi ir brīnišķīgi nodrošinājis tagad šo tālmācību. Es domāju, tas ir variants, kā tiem bērniem uzturēt droši vien viņu izglītības kvalitāti. Jautājums, kas paliek, ir, protams, par latviešu valodu un integrāciju. Nu, un paliek integrācija, paliek visā ārpus skolas izglītība. Un, protams, jautājums par, nu, vai visiem viņiem ir datori un internetu pieslēgums, lai viņi varētu... Kāds ir katra no jums ieteikums, ko mums, Latvijas iedzīvotājiem, ar saviem bērniem izrunāt pirms viņa klasē vai, nu, ja jau viņa klasē ir atnākuši kādu ukraiņu bērnu? Sāksim ar jums. Cilvēks ir vērtība un cilvēka dzīve ir augstākā vērtība. Un cilvēks, kas atnāk pie tevis uz klasi, pārdzīvojas kara briesmas, viņam ir jāsniec atbalsts. Bet atbalsts ir jāsniec tik daudz, cik cilvēks prasa šo atbalstu. Nevajag varbūt uzbāsties lieki, ja? Un man šķiet, ka mums bija tāds viens brīdis, kad mēs aizrāvāmies ar atribūtiku un ar visām iespējamām, kā lai saka, ārišķības izpausmēm. Bieži vien pietiek ar to, kad pats mūsu bērns aiznes uz skolu un noziedo kaut vai to burtnīcu, kaut vai to rakstām lietu, ja? Bet viņš dot ukraiņu bērnam to, kas viņam šobrīd ir nepieciešams. Ja? Pavisam nav obligāti jāziedo nauda. Un, protams, ar mūsu bērniem katrā ģimenē ir jāizrunā tas, ka karš nav pieļaujams, ka karš ir briesmas jebkurai tautā, jebkuram cilvēkam. Streļietis kundze. Nu, tas jau nav tikai ar bērniem jārunā, tas ar visiem ir jārunā, ka tās gaidas un tas, ko mēs sagaidām no ukraiņu bēgļiem, bieži vien ir absolūti nereāls. Un ir jāsaprot, ka tie ir kara traumēti cilvēki, tie ir, teiksim, bērni, kuriem puse ģimenes ir šeit, ja, bet, teiksim, tētis ir tur, ja, un tētis karo, un tu nezini, vai viņš rītā vēl būs dzīvs. Mums ir jāsaprot, ka tie cilvēki ir ar savām
problēmām vēl līdz karam. Mums ir vienkārši jāsaprot uz to, ka tas ir maratons un nebūs viegli. Nu, mēs noteikti kašķēsimies procesā, bet tas nenozīmē, ka mums ir jāmet plinti krūmos. Nu, viņi arī izsīkuši būs sākumā. Viņi ir sajūstumā par palīdzību un visu. Sākumā viņi cer, ka viņi jau pēc tam trīs mēnešiem rauks uz mājām. Nu, tas viss būs šausmīgi grūti. Un tas ir tas, ko es visu laiku stāstu un bērniem stāstu. Nu, nu, nebūs visu laiku smaidīgi, bet nu, tā dzīve ir. Ozols kundze, ko mums teikt saviem bērniem? Nu, es ar saviem bērniem runāju par karu, skaidroju par to, ka tas ir ļaunums. Un kā pret tādu to ir jāizturās. Man liekas, es piekrītu, ko Jāni teica. Jo ir jāskaidro par to, ka šie bērni ir traumēti tie, un tās traumas var izpausties ļoti neadekvātā veidā. Nu, vismaz no malas var likties, ka ļoti neadekvātā veidā. Un tas nav, nu, tad, attiecīgi, mums nav jāvēršās pret šo bērnu, un es tiešām ar saviem dēliem par to runāju, bet ir jāsaprot, ka tās ir tās viņas sāpes, kas nāk uz āru. Nevis tas puisis vai tā meitene ir slikti vai kaut kādā veidā, bet tās ir tās viņas sāpes, tas, ko viņš ir redzējis. Tas ir tik briesmīgi, un tas nāk uz āru. Un kā lai saka, kā pret trešo elementu šajās attiecībās pret to ir jāizturās. Un palikt blakām, aicināt, man liekas, bērns arī pēc šiem, tad ja arī ir strīdi un viss kaut kas un skandāliņi arī skolās gan jau, ja nav, tad būs, bet palikt blakām un piedāvāt savu draudzību, nenovērsties, piedāvāt draudzību. Es domāju, un tas arī pieaugušajiem, tas, ko mēs jau pieminējām par to mentoringu, piedāvāt savu draudzību, re, kur ir mans telefons, ja tev ir kādi jautājumi, noteikti piezvan. Es neuzbāžos, bet lai tas cilvēks, viņam ir tā drošības sajūta, ka viņš zina, kur viņam piezvanīt un pajautāt. Sprindžok, kungs. Jā, es pēdējās dienās, domājot par bērniem, arī vērojot šo informatīvo vidi, es mēģinu klausīties, ko saka krievi. Facebookā to var redzēt, to viņa daļa propagandas, ukraiņi pats par sevi un arī amerikāņi. Un es redzu, ka tās perspektīvas ir ļoti dažādas. Bet tā mana sajūta, kas man ir domājot par bērniem un par paaudzi, kas tagad augs, ka nu, mums Latvijai būs ļoti, ļoti liela loma vai tiem, kas saprot to Krieviju, jo mēs esam nu, izgājuši no šīs sistēmas. Mēs arī saprotam to pretrunu starp ukraiņiem un Krieviem, kas ir īsmā viena nācija, viena reliģija, viņi ir radi, ka mums būs milzīgs darbs tajā, lai nu, faktiski ne jau Ukraina jāglāb, Krievija jāglāb un jāglāb arī tie, kas uzbruka tam cilvēkam, kurš turēja karogu Daugavpilī un kuram rāva viņu ārā no rokām. Tad mums ir milzīgs darbs sabiedrībai caur cilvēcību, caur šo vērtību prizmu, jo mēs nevaram vienoties dimensijā, kurā mēs runājam par lielvaru vai kaut kādas imperiāliskās tiesības. Mēs runāsim dažādās valodās. Vienīgā šķiet, valoda, kurā var vienoties. Jums dāmas gribēja iebilst. Vienīgā valoda ir cilvēcība. Par to, ka ukraiņi un krievi pilnīgi noteikti nav viena tauta. Un tiklīdz es dzirdu šo narratīvu, tas ir absolūts Kremļa narratīvs. Es ļoti atvainojos, droši vien jūs negribējāt tā teikt. Bet tas, ko es dzirdu, man visas lampiņas iedegas. Un vēl es vienu lietu gribēju pateikt, kad es esmu tikos pie runāšanas. Mobinga dati par Eiropu, par pasauli. Ja? Latvija un Ukraina atrodas absolūtos pretpolos. Un Latvijā mobingas skolās ir nenormāli lielā līmenī. Ukrainā mobingas skolās praktiski nav. Šī ir mūsu zelta biļete. Zelta biļete uz ko? Samazināt mūsu mobingu, mācīties ukraiņu toleranci. Mums redzījums turpināsies pēc dažām minūtēm. Turpinām raidījumu Aklā zona un tūdaļ noskatīsimies vēl kādu stāstu par Ukrainas bēgļu pieredzi Latvijā. Viktorija, Kristīna un Jevgaņija ir dzimušas un uzaugušas Ukrainā. Daļu savas dzīves viņas veltījušas darbam televīzijā, producējot izklaidējošus raidījumus. Veidojām dažādus projektus realitātes šovus vairākām valstīm – Ukrainai, arī Polijai un Krievijai. Mums bija projekts Krievijā. Aizbraucām uz Krieviju filmēt, iefilmējām divas epizodes, bet tad mūsu valstī sākās karš. No rīta piecēlāmies un vēl pat nezinājām, kas notiek dzimtenē. 6:00 no rīta saņēmām zvanu no mājām,
ka ir sācies karš. Mums tas bija šoks. Pāris dienas vēlāk mēs pieņēmām lēmumu, ka mēs nevaram palikt Krievijā. Mūsu vērtības skalā tā ir morāla robeža. Grūti būt agresora valstī, kura tagad iznīcina mūsu valsti. Mēs pieņēmām lēmumu, ka projektu neturpināsim un lauzīsim līgumu. Ilgi nedomājot, ukrainietes salikušas mantas un meklē vietu, kur bēgt pa sauszemi. Jo avio biļetes uz sākotnēji iecerēto galamērķi Turciju bijušas pārāk dārgas. Mēs braucām un pat nesapratām, uz kurien dodamies. Latviju, godīgi sakot, pat neplānojām. Un Latvija, Lietuva, Igaunija, visas Baltijas valstis mēs nekad nebijām tajās bijušas. Robežpunktā Krievijas pusē mūs pratināja ar ļoti dīvainiem jautājumiem, kur mūsu vecāki, kā attiecas pret karu, kurš vainīgs karā, kurš ir Bandera, kur jūsu Zelenskis. Uz Krievijas robežas dāmas pavadīja 30 garas stundas. Beigas veiksmīgas, šķērsota Latvijas robeža. Un tad nākamais solis – iekārtošanās kādā viesnīcā, bet tagad viņām ir cita dzīvesvieta. Atradām dzīvokli. Mums tagad ir tāda sava vietiņa, par kuru arī maksājam, jo mēs sapratām, ka ir ļoti daudz ukraiņu bēgļu, kuriem piedāvātā Latvijas palīdzība ir vairāk nepieciešama, taču mums ir iekrājumi. Nu, Latvijā atradušas arī iespēju pelnīt. Viņas turpmāk gatavos sižets un rakstus RTV. Protams, ir jāpārprofilējas, bet no tāda izklaidējoša satura esam nonākušas. Mēģināsim veidot ziņas. Tas mums ir ne tikai darbs, bet tāda kā misija. Mēs nevaram palīdzēt tur, bet varam ar informāciju, vārdiem, faktiem. Tas esot svarīgi arī tādēļ, ka Latvijā ir gana daudz krievalodīgo, kurus nepieciešams informēt. Šeit zināmā mērā veiksmes stāsts. Cik daudz, mēs taču pat nezinām, ir šādu cilvēku, kuri nevēršas pēc palīdzības? Par ko mēs visu laiku runājam, un Sprinča kungs man piekritīs noteikti. Tas tie publiskie skaidļi, kas izskan par to, cik ukraiņu cilvēki ir Latvijā, nu atliek vien pasmaidīt, nekomentēšu. Mums uz šo brīdi, mūsu centrā vien, atbalsta centrā, mēs esam ap 10 000 reģistrējuši. Bet tā ir tikai Rīga, tas ir tikai, bet arī Rīgā tikai tie, kas ir atnākuši līdz Kaļķu ielai. Cik viņi nav atnākuši? Un kur vēl visa pārējā Latvija? Tā kā nē, mēs nezinām. Es domāju, būs godīgi un būtu godīgi tikai arī premjeram atzīt. Un valdības līmenī mēs nezinām, cik ir reālais skaitlis Latvijā. Bet, protams, mēs rēķinamies ar to, ka tā informācija, ka tiem, kam ir nepieciešama neatliekama palīdzība, lūdzu vērsieties un pašvaldība jums viņu nodrošinās. Un es tiešām ceru, ka katrs, kuram viņi ir nepieciešami, to arī saņem. Mēs tiešām strādājam un esam atvērti neatliekamajai palīdzībai 24/7 režīmā. Mēs strādājam, mēs esam atvērti palīdzībai, mēs gribam palīdzēt, mēs darām, ko varam, bet vai viss ir tik saulaini un atceroties notikumus Daugavpilī ar Ukrainas karogu pie mūzikas skolas, bojātas mašīnas Ziepnieku kalnā, nozakti numuri Ukrainas automašīnām, citur Rīgā. Cik daudz ir šādu īlēnu, kas lien ārā no maisa? Nu, skatieties, viena īlēna ir mūsējie, tas tiepat nav. Mēs vienkārši zinām, ka mums ir maiss ar īlēniem, viņi nekur ārā nelien, mums ir vesels atsevišķi īlēnu maiss. Ja? Nu, bet otrs jādāmas ir par to, nu, tagad mēs nezinām par to, cik Latvijā ir Ukraiņi. Liela daļa ukraiņu pameta dzimteni pirms lielās ofensīvas. Un ja es dzirdu, kā jūsu tagad jaunās kolēģis stāsta, ka Ukrainā karš sākās 24. februārī, tad man ir jāsaka, ka viņas arī ir dzīvojušas absolūtā aklajā zonā jau no 14. Gada. Ukrainā karš sākās 14. Gadā. Krievija uzbruka Ukrainai. Un ja meitenes brauca strādāt uz Krieviju, tad piedodiet, Ukrainā būs ļoti daudz cilvēku, kas viņām pat roku nepados. Ja? Nu, labi, ka viņas šobrīd ir sapratušas, ka tas vairāk nav īsti pareizi, bet līdz 24. Februārī mēs nezinām, cik Latvijā ieradās ukraiņu, jā, kuri lielākā daļa bez kādiem proeiropeiskiem sentimentiem, lielākā daļa tāda, jā, kas arī varbūt uzskata, ka karš ir sācies tikai 24. Februārī, lielākā daļa tā sauktie haļafšķiki, lielākā daļa padomu pilsoņi, kuriem tikai dod un pretī tu nedabūsi neko kā tikai jaunas prasības. Nu, tas ir tas īlēns, un tas ir tas, kad mums ir nu, tas ir tas ukraiņu puses īlēns, bet mūsu pusē. Šis karš izgaismo un šis gadījums Daugavpilī vai Ziepnieku kalnā, šie gadījumi izgaismo to, ka
esam dzīvojuši ilūzijā, nu, kad jā, mēs esam neatkarīga valsts, jā, mums ir latviešu valoda, jā, mēs esam Eiropas Savienībā un NATO, bet mēs esam neredzējuši šo aklo zonu, cik daudz cilvēku tic citam dievam, citām vērtībām, citai impērijai. Un tā ir tas ir tas mūsu mājas darbs. Jā, mums nevajag pārmācīt visus 140 miljonus, kas dzīvo, nu, teiksim tā, daram savu darbu, bet par savu valsti mums ir jācīnās, un mums ir pa katru, kas runā citā valodā, un es nesaku, vai tas ir krievs, vai viņš ir ukrainis, vai baltkrievs, vai viņš ir tadžiks, bet mums pa katru ir jācīnās, nu, lai viņš iet ar mums kopā un būvē mūsu valsti, lai mēs balstamies uz vienām vērtībām. Tāpēc nu, saku, viņš gadiem ir klausījies citu informāciju, tā. Mēs tagad viņu ar dažām sarunām nepārmācīsim. Tikai šodien to saprotam, ka tā nevar turpināt. Mums ir kaut kas jāmaina arī šai sabiedrības integrācijas politikā. Mums ir, redzot šos ukraiņus, jāsaprot, kā mums runāt ar tiem, kas dzīvo 10 gadus, vai 20, vai 30, vai mācās citā plūsmā. Tas ir nepadarītais darbs. Jo tikai tad mēs būsim neatkarīgi un nodrošinājuši savu brīvību uz daudziem gadiem uz priekšu, ja mēs viņu spēsim konsolidēt savā sabiedrībā. Tas ir ielēks izglītības. Nu jā, par valodu un par izglītības sistēmu taisnība nav izdarīts, bet ir izlēmts, ka mēs no 23. Gada 1. Septembra viss neatgriezeniski ejam tikai uz mācībām latviešu valodā, lai mums veidojās konsolidēta sabiedrība, kas iznāk laukā no izglītības sistēmas. Bet otrs, es domāju, atskatoties uz šī gada pēdējo mēnešu tādiem publiskajiem notikumiem, mums tā sava valsts ir jāsargā. Un es salīdzinājumu, divi notikumi, kurus pati vienā biju klāt, otrs man nonāca uz darba galda. Tātad Gunāra Astras pieminekļa atklāšana, kur prezidents tika izsvilpts, kas tik tur neizskanēja, es tur biju klāt, es to dzirdēju, tur bija ļoti daudz policisti, un tā bija vārda brīvība. Mēs uz prezidentu, tur tie cilvēki, kuriem bija viedoklis, kuru viņi pauda, varēja kājas noslaucīt, un to viņi arī izdarīja. Un viņiem par to nekas, jo tā ir tāda vārda brīvība. Tā bija mūsu valsts augstākā amatpersona, kas tur bija klāt. Tas ir Gunāra Astras pieminekļa atklāšana. Cilvēks, kurš mums ļoti daudz kā brīvības cīnītājs nozīmē. Un varbūt tomēr tā ir vieta, kur arī tiesību sargājušai iestādēji ir jāparāda stingrāka stāja arī pret tiem, kas šādi necienīgi izturās pret mūsu valsti. Tagad arī būtu jāparāda stingrāka stāja. Nu lūk, un tad ir, jā, un arī tagad. Un jo īpaši tagad, kad mēs esam karā, kur valsts ir pateikusi mūsu oficiālo pozīciju, tad nevajag ilūzijās, mēs esam karā arī Latvijā, un valsts ir pateikusi, kurā frontē, kuros ierakumos mēs esam. Mēs esam kopā ar Ukrainu, un šeit visām iestādēm, to starp tiesību sargājošām iestādēm arī Latvijā, ikdienā savā darbā ir jāskatās, protams, mēs skatāmies, lai visi ievēro likumu, bet mēs skatāmies no šīs perspektīvas. Mēs esam kara apstākļos, un mēs strādājam no tiem ierakumiem, kuros tajā pusē, kur ir arī Ukraina. Tā kā tas nozīmē arī tādu, nu, jā, ļoti stingru vēršanos pret tiem, kuri pārkāp šo robežu un kuri nostājas Krievijas pusē, jo ir kara apstākļi. Vietišķevs kundze, vai tā mūsu integrācija tik veiksmīgi turpināsies un noslēgsies, sākot no 23. Gada? Integrācija nenoslēgsies nekad. Integrācija ir permanents process. Un es vairāk kārt esmu teikusi, ka valsts nevienu nevar integrēt. Integrācija pirmkārt nāk no paša cilvēka. Vēlas viņš integrēties vai nevēlas integrēties? Un, ja cilvēks tad ko iesākt ar tiem, kuri nevēlas? Bet katram ir risinājums? Bet es gribētu to domu varbūt paturpināt. Manuprāt, vēl dažus mēnešus atpakaļ Latvijas sabiedrība bija sašķeltāka kā nekad. Kad vai Covid kontekstā vai tajos notikumos pie Astras pieminekļa, kas parādīja, nu, ir pat raku. Un mēs varam šitādi pazaudēt savu valsti, un tam pat nebija sakars ne ar Putinu, ne ar Ukrainu. Bet šobrīd es izjūtu īstenībā tādu diezgan lielu saliedētību šajā, jo mums ir apdraudējuma sajūta, un piedodiet, latvieši pie lieliem sūdiem vienmēr saņemās. Ja? Un arī toreiz, kad bija Baltijas ceļš, tie, kas bija sadošās rokās, tur bija gan latvieši, gan krievi, gan ukraiņi. Mēs cīnījāmies par savu valsti, mēs bijām saliedēti, mums bija kopēji mērķi,
šobrīd, manuprāt, ir potenciāls kaut kā līdzīgi to veidot, bet mums ir jāizspēlē gudri, jo, ja mēs uz to lietu skatāmies, nu, ir divas hokeja komandas, sarkanie un zilie, un viens balso pa vienu. Nē, tas nav veids, mums ir tiešām jāatgriežās uz, mēs runājam par cilvēcību, par bērniem, par pieņemšanu. Mums ir jāatrod citas vērtības, kur mēs uzrunājam un pārvalkam, es negribu lietot vārdu pārpērk, bet mums ir jādabū šīs sabiedrības daļas savā pusē, jo viņi jau te dzīvo un viņi ir nomaldījušies, viņi ir maldināti, viņi ir ticējuši. Un tas nav stāsts par pātagām, jā, dažreiz vajag pātāks piekrītu, bet tas ir stāsts arī par burkāniem un par pieņemšanu un par, nu, teiksim tā, vienošanos par jaunu ceļu, par jaunām vērtībām. Un, manuprāt, Ukrainas stāsts palīdz šajā kontekstā. Tā ir arī mūsu iespēja kļūt vienotākiem, vienoties par kaut kādām vērtībām. Nu, diemžēl mūsu redzījuma laiks ir galā. Nu, šķiet, ka nu, viena tā labā ziņa varētu būt tā, ka arī Ukrainā nu, tāda apbrīnojama vienprātība jau nevaldīja. Bet šobrīd tas, kā viņi cīnās pret Krievijas iebrukumu, liecina par to, ka tiešām cilvēki spēja vienoties tad, kad tas ir patiešām svarīgi. Un atliek cerēt, ka arī mēs spēsim. Paldies jums par sarunu. Paldies.